Glāzāk, tas ir pareizais laiks, kā būt fit. Ir nedaudz tāds sajūt, ka mēs kaut ko darām ne tā. Bet... Labrīt vasarā! Hei! Mēs ar Zī esam šeit, Gaujas krastā. Te nekas vairs nepelk, viņi diezgan silts palicis, un tas nozīmē tikai vienu. To, kad aktuāla vajag... lieta ir bodīs. Beach bodies, vai ne? Vai pludmales augums, ķermenis? Manējais laikam galīgi nav. Tā ziema tomēr ir ziema, gara un tā. Tāpēc mēs esam nolēmuši jums tā kā how-to tutoriāls. Jā, tātad beach bodijā. Protams, ir viens variants, kā dabūt tātad pludmales ķermeni. Ka tev ir ķermenis, un tu aizies pludmā, un tev ir pludmales ķermenis. Tas ir līdzīgi kā, arī pat ja tev nav stils, tad arī tas ir stils. Tas ir slīkais variants, mēs bišķiņ gribam padarīt kaut ko. Atstājam šito, zin kā, to hotdogu, pēc kā mēs skrienam un sākam kaut ko darīt. Alright, man. Wow! Vai es iztos tikpat labi kā tu, hei! Ko, Zē, tu jau zini, kas jādara, ne? Yeah. Tas dzirdējis, kad vairāk kalorijas un svaru var nodzīt. Ah! Spēlēt badmintonu! Un... Ah! Un bļaujot! Un varēja pacensties. Tātad nākamā disciplīna mums būs frisbīts, jeb lidojušais šķīvīts. Ļoti, ļoti laba disciplīna, jo jūs to varat spēlēt ne tikai kopā ar draugiem, bet piemēram, jūs varat spēlēt to viens pats un skriet pakaļ šķīvītim vai kopā ar suni. Vai Skype'ā. Un es parādīšu jums, kā tas viss ir jādara. Bet pirms tam es gribēju pateikt, vai jūs zinājāt to, ka kopš ir parādījušies droni, ir tātad NLO, jeb nezināms lidojuši objekts. Jā. Un tagad ir zināms lidojuši objekts, tas ir drons. Budum! Knowledge! Labi, taisam pamācību vienkārši. Man jau patīk, Zē. Jā. Tā, lai pareizi mēs frisbiju, ir jānostājas pareizā stājā. Tas ir šādi, ja mēs stājamies virzienā, kur mēs metam. Un tad svarīgākais paņemt frisbiju savā vadošajā rokā, labajā vai kreisajā, kā jūs vēlaties, šoreiz labajā. Un mēs viņu tā kā ielokam iekšā rokā, un tad mēs ar gurniem pagriežamies. Griežamies, aiznojam roku un palaižam vaļā. Es izdarīju pareizi? Esam pārliecināti par sevi. Nebaidamies. Iziemējam ar savu acu lāzeru trajektoriju. Gumijas stiepšana nevienmēr nozīmē kaut ko sliktu. Kā es jums patīku tagad, ko? Vēl jūs varat trenēt aplausus, un tas notiek šādi. Vēl jūs varat staipīt gumiju kopā ar draugu. Būs jau gana. Esam pasportojuši, esam atsildījušies, bišķi palocījušies. Mēs esam jau pāris soļus tuvāk saviem vasaras ķermeņiem. Tieši tā. Mēs, protams, visu nezinām. Mēs arī mēs tikai mācāmies. Es labprāt zināt arī no jums kādus variantus, jūsu labākos vingrojumus un ieteikumus vasaras ķermeņiem, kā to sasniegt. Rakstat to lejā komentāros. Spiežat laikus. Spiežat. Subskraibojaties. Subskraib. Tiekamies pludmalē. Ja. Ja vīniem ir sommelier, tad tas varētu būt kaut kāds gumija končinieks.